Jā, un šorīt no rīta studijā esam aicinājuši Ines Lielpīnku, Latvijas bezalkoholisko dzērienu uzņēmēju asociācijas pārstāvi. Labrīt! Labrīt! Mēs sākām runāt jau pirms bija ieslēgts kameras gāja reklāma, un tad deizpratnē es saprotu, ka šobrīd notiek nu, ne pat strīdi, bet spriešana par to, ka bezalkoholiskiem gāzētiem dzērieniem, kuriem ir klāt tās krāsvielas, nu, ko mēs saucam par limonādēm, ir tā doma gan paaugstināt, gan šo akcijas, gan pat esot izskanējusi doma, pat nu, uzlikt PVN, kas ir tāds cipars, nu tā jocīgi nedaudz likās 30%. Vai tiešām tad notiek tagad karstākie strīdi par to, ka limonādes būtu tās visdārgākās? Jāsaka, ražotāji bija ļoti pārsteigti par Apiņa kunga izteikumiem, kad būtu nepieciešams palielināt pievienotās vērtības nodokli līdz 30% atsevišķai pārtikas produktu grupai, kas ir bezalkoholiskie dzērieni. Es gribētu atzīmēt, ka faktiski runa jau neiet tikai par bezalkoholiskajiem gāzētajiem dzērieniem, jo šajā kategorijā, kura šobrīd tiek aplikta ar akcīzes nodokli, ietilps gan ledustējs, piemēram, gan arī sulas dzērieni, gan arī bezalkoholiskais sālus, kur patiesībā ir tāds strīdīgs jautājums, vai tur ir cukurs klāt vai nav cukurs klāt, ir produkti, kuros nav cukurs klāt, un ne visi produkti ir arī gāzēti. Un šobrīd ir izskanējis jau konkrēti valdības plāni, ka palielināt akcīzes nodokli par 30% uz bezalkoholiskajiem dzērieniem. Es gribētu atzīmēt, ka Latvija ir viena no piecām valstīm Eiropā, kurās vispār ir šāds nodoklis, un šis likmes līmenis ir viens no augstākajiem Eiropā, un patiešām pārsteidz, kādēļ šobrīd sitienu saņem viena... Labi, mēģināsim noskaidrot vismaz tādā sarunā, kāpēc es tā varētu būt. Tad viens variants varētu būt tas, nu, teiksim, cukurs, nu, tā pastiprināt lietošanu uzturā bērniem, nu, varētu būt tā kā kaitīgi, par to neviens nestrīdās. Tas varētu būt viens no iemesliem. Otrs iemesls varbūt ir, nu, lai stimulētu varbūt kādu citu dzērienu patēriņu. Nu, man negribētos lietot šo vārdu alkoholisko, bet varbūt, nu, teiksim, cilvēki tad vairāk tad dzert, nu, pieņemsim, alu. Jo... Es domāju, ka ja valstī ir konkrēti kāda politika, kā tad būtu jādara un kā, kuri ta produkti būtu jāvirza vai teiksim, augļi vai dārziņi, tad tam būtu jānotiek mērtiecīgi un sistemātiski. Un katrā ziņā es domāju, ka daudz efektīvāk būtu tiešām sniegt kādu atbalstu nu, tādiem vispār zināmiem veselīgiem produktiem. Tajā pašā laikā nostādīt kādu produktu kategoriju, kad nu, šie ir netik veselīgi, tas ir absolūti absurdi, jo nav nekāda dalījuma un nav arī konkrēti sadalīts, ka šie produkti tā kā būtu ļoti veselīgi un šie būtu tā kā neveselīgi. Un pavisam absurdi tas, ka šie bezalkoholisko dzērieni ir pielikti pie šīs neveselīgās kategorijas. Kā jau es minēju, nu ir tādas vispār zināmas lietas, kā es jau teicu, augļi, dārzeņi, bet pa visiem pārējiem produktiem ir... Tas ir diskriminējoši, ka kādi produkti tiek nostādīti sliktākā stāvoklī, vēl vairāk nepamatojot, kādi tad ir šie iemesli. Viens no Apiņa kunga argumentiem ir tas, kad it kā izraisa diabētu, bet kā mēs labi zinām, tad nu, diabēts tā ir ļoti smaga saslimšana un ļoti komplicēta saslimšana, kuru izraisa daudzi apstākļi, gan maskustīgs dzīvesveids, gan smēķēšana, un teikt, ka tagad mēs cīnīsimies ar vienu nelielu daļu produktu, lai mazinātu diabētu vai mirstību vai vēl kādu saslimšanu. Patiesībā jau, ja mēs lietojam kādu kaitīgu, nu, teiksim, vielu, mēs tad to par to tiek, tur tiek rakstīts, nu, teiksim, par tā pašām cigaretēm tur ir brīdinājumi, bet ja mēs iegādājamies pārtikas veikalā, nu, es nekur neesmu tā kā pārtikas veikalā redzējis, ēdot vai dzerot šo te dzērienu, jūs varat dabūt galvu. Kaut gan droši vien pārmērīgi lietojot jau viss var agri vai vēl dabūt galvu. Tas ir tieši pats svarīgākais, jo cukurs ir dabīgs produkts un cukuru ir jālieto patiesībā uzturā. Tas veicina gan smadzeņu darbību, gan dod enerģiju. Protams, runa ir par samērīgumu. Un bezalkoholisko dzērienu ražotāji vienmēr ir iestājušies par samērīgu produktu lietošanu. Un katram cilvēkam ir iespēja izvēlēties, kā viņš savu dienas uzturu sadala un izvēlēties...
kā jau es minēju, tos pašus salātus, šīs pašas salātlapas, tajā pašā laikā varbūt reizēm palutinot sevi ar kādu, nu, kādu bet, no gardumiem. Un... Sakiet, nu šobrīd visur jau tos nodokļus tā kā cenšās paaugstināt, jo nu, ir tas lielais rops, kas ir jāizpild un jāizpild arī solījumu pret no aizdevējiem. Kāda varētu veidoties situācija? Nu, pīdāsim, nu, šie nodokļi šai dzērienu grupai tomēr tiek paaugstināti. Kas būs saistīts ar ražošanu? Tā kā samazināsies apjoms, cilvēki varētu zaudēt darbu, nespēja konkurēt tirgu? Jo šobrīd ir tā, ka pēdējo divu gadu laikā kopš akcijas nodoklis ir palielināts. Viņš tika dubultots 2008. Gadā. Šo dzērienu tirgus ir krities aptuveni pa 30%. Protams, tirgus kritums nozīmē to, ka ir mazāki apjomi, ir nepieciešams mazāk darba spēka, Un, protams, arī jāņem vērā, ka abi lielie bezalkoholisko dzērienu ražotāji 2009. Gadu ir beiguši ar zaudējumiem. Un ir jautājums, cik ilgi kompānijas var strādāt ar zaudējumiem. Un mēs vienmēr runājam par eksportu. Un es esmu dzirdējis tādu ļoti patiesu frāzi, ka lai mēs varētu eksportēt savus produktus uz ārzemēm, mums ir šie produkti jāpadara ļoti populāri un iemīļoti savā valstī. Un ir, es domāju, ka ir grūti produktu padarīt populāru un iemīļotu, ja no dažādām pusēm izskan dažādas frāzes par to, ka atsevišķi produkti būtu iedalāmi tā kā nevēlamo vai neveselīgo kategorijā un atsevišķiem produktiem būtu jāpieļot. Mēs runājam par tiem, kurus dzēriens, kurus ražo šeit un kam ir Latvijas recepte. Jā. Sakiet, jūs minējāt arī piecas valstis, kurās ir tikpat, nu, kā lai saka, augsts nodokļu politika attiecībā par šiem dzērienam. Jūs varbūt varat minēt, kuras šīs ir? Tā ir Beļģija, tā ir Čehija, tā ir Francija, ja nemaldos Dānija un Somija. Tad nu, lielākā konkurenta kaimiņu, viena no kaimiņu valstīm, kas, ar kuru mums saista, teiksim, vismaz auto eksports, Vācija, tur, teiksim, šādas diskriminējošas nav tā liela teritorija. Un nevienā no Baltijas valstīm tāda nodokļa nav. Tad patiesībā arī mēs ar, ne ar lietuviešiem, ne igauņiem ne Lietuvā, ne nevaram Igaunijā konkurēt. Šāda nodokļa nav vispār. Un, ko es vēl gribētu atzīmēt, ka Latvijā ir viens no zemākajiem šo dzērienu patēriņiem. Pat ja mēs nerēķinām visus dzērienus, bet tikai šos dzērienus, kuri ir gāzēti ar cukuru, Latvijā šis patēriņš ir 4, 5, pat 7 reizes mazāks nekā citās valstīs. Un arī daudz mazāks nekā tajās valstīs, kur ir šis akcijas nodoklis. Tā kā latvieši nebūtu nav tie cilvēki, kuri ļoti daudz un nesamērīgi daudz patērē šos dzērienus. 80. Gadu sākumā mēs vēl bērns bija atceros, ka mēs braucām ekskursijās uz Tallinu un pirkām Pepsi Cola, jo tā bija. Tā, tad varētu tagad atkal atjaunoties šādi braucieni, ka visi brauks to nu, saldo dzērienu iegādāties kaimiņu valstīs. Mūsu kaimiņu valstīs šie dzērieni viennozīmīgi būs lētāki, jo tur nav šī nodokļa. Un akcīzes nodoklis vēsturiski ir vienmēr ticis uzlikt tām precēm, kuras ir tā kā vai no ekskluzīvas vai luksus preces, vai, nu jā, protams, kuras ir... Šo vārdu jau es esmu dzirdējis kaut kur arī par citu preču grupu runājot. Nu, tieši tad, tā, ja mēs runājam par to, ka nu, ir nepieciešama kaut kāda nu, izcelt naudu ārā, un lai, nu, teiksim, varētu mobilizēt savu ekonomiku un arī tikt no tiem parādiem vaļā. Viena lieta mēs zinām, kas tagad notiek transporta jomā, tur arī šos nodokļus pārskat. Varbūt jums arī kādi ierosinājumi, kādi tad būtu saprātīgs risinājums, nu, jūs teikt valdībai, tad to mēs drīkstam darīt, tur mēs kaut kādu naudu varētu dabūt, un tas vēl tā kā neietekmēt šo ražošanu. Vai jūs esat izteikuši ar savus priekšlikumus? Jā, mans priekšlikums un patiesībā visas nozeres priekšlikums ir tāds, kad ieguldīt papildus resursus, lai savāktu tos nodokļus, nu, kuri šobrīd būtu visiem jāmaksā. Jo ir absurdi, kad mēdījos mēs lasām un kad mēs visi zinām par to, kad ir Latvijā ēna ekonomika, par to, ka Latvijā ir iespējams nemaksāt nodokļus, un kad arī pazīstami biznesa cilvēki izsakās, kad nodokļu palielināšana palielinās ēnu ekonomiku. Man liekas, tas ir pilnīgi absurdi. Un pirms mēs sākam runāt par to, ka vajadzētu kādus nodokļus pacelt, mūsu valdībai būtu jāstrādā pie tā, lai iekasētu tos nodokļus, kuri visiem iedzīvotājiem ir jāmaksā, iedzīvotājiem, kompānijām un biznesiem ir jāmaksā. Tad patiesībā šobrīd jūs vairāk sliecaties, jūs ierosinājums ir nu, mobilizēt visus spēkus nu, tam esošam, nepaaugstinot nozarē šo te nodokļu slogu. Jā, viennozīmīgi.
Tā kā, nu, šī brīdī tad jūs varat teikt, ka vienīgi valsts, mobilizējot savus spēkus, esošo nodokļu iekasēšanai, tādā veidā var stimulēt tirgus ekonomikas attīstību. Jā, un tādā veidā arī tiktu panākts to, kad ir šī godīgā konkurence tirgu, jo ir ļoti grūti strādāt valstī, kurā atsevišķi uzņēmumi nemaksā nodokļus, kuriem ir iespēja nemaksāt nodokļus, atsevišķas sfēras, kur ir it kā pat vispār zināmi, nu, kad ir ļoti liels procents, ka netiek maksāti šie nodokļi. Jo, jums ir tāda informācija, kur tad ir tie sliktie uzņēmumi, kur nemaksā? Nav konkrēta informācijas, bet kā jau es minēju, absurdi tā situācija, ka tas pat nav tādā bāmu līmenī, bet kad konkrēti medijos izskana šīs ziņas, kad ir vesels plāns, par to, kā te cīnīties ar ēnu ekonomiku, kas nozīmē, nu, ka šī, nu, kad pastāv šī pelēkā zona, ka šie nodokļi netiek iekasēti. Par to, kad mēs dzirdam, kā cilvēki saka, nu jā, es tur nemaksāju nodokļus, es strādāju, bet es nemaksāju nodokļus. Man liekas, tas ir pilnīgi nepieņemami. Un tajā brīdī, kad valstī netiek pietiekami darīts viss iespējamais, lai šos nodokļus iekasētu, bet kādai citai industrijai, kurā es gribētu teikt, ka ir iespējams vieno caurspīdīgākajiem valstī tiek uzkrauti papildus nodokļi, nu, tad es to vērtēju tādu kā sava veida sodu. Jūs labi strādājat, jūs esat godīgi, nu, tad no jums ir vieglāk kaut ko paņemt nekā no tiem, kuri tur visādos veidos mēģina izvairīties no nodokļu maksāšanas. Nu, tad jādzer limonādi, kamēr vēl to var iedzert par vecām cenām. Nu, jācer, ka viss būs kārtībā un ka saprāts uzvarēs. Studijā Ines Lielpīnka, Latvijas bezalkoholisko dzērienu uzņēmēja asociācijas pārstāve. Nu, ko es varu novēlēt? Nepaliksim bez limonādes. Paldies. Labi, paldies jums.